Bet kamēr finanšu ministrs aizvien vēl meklē, kur ko samazināt, Zemkopības ministrijas padotības iestāde lauku atbalsta dienas ticis pie jaunas sabiedrisko attiecību speciālistes. Un tā ir neviena cita, kā Zemkopības ministra Jāņa Dūklava meita Elīna. Viņai nav pieredze sabiedriskajās attiecībās, un tas liek vaicāt, cik lielu lomu darba atrašanā spēlējušas tuvās radniecības attiecības ar pašu ministru. Jo it kā jau bezdarba līmenis Latvijā aizvien ir nomācoši augsts, lai uz vakanto vietu būtu konkurss starp desmitiem labu sabiedrisko attiecību speciālistu ar ievērojumu pieredzi. Labdien! Es meklēju Elīnu Dūklavu. Jūs tā būt? Gribam iepazīties. Zemkopības ministrijas padotības iestādē lauku atbalsta dienestā tukša štata vieta klientu apkalpošanas daļā stāvēja aptuveni pusgadu. Cilvēku uz to nemeklēja, bet sabiedrisko attiecību speciālistu pienākumus pildīja divas darbinieces. Nesen vienai no viņām amatpienākumus mainīja un lauku atbalsta dienesta mājas lapā izsludināja vakanci uz sabiedrisko attiecību speciālista vietu. Turklāt tas notika laikā, kad daudziem ir atvaļinājumi un brīvdienas starp Ziemassvētkiem un jauno gadu. Kā jūs zinājāt, ka jums lada mājas lapā ir jāmeklē šādi vakanci? Man vispār interesē šī iestāde kā tāda. Tāpēc arī es tur ielūkojos un atradu. Un jūs tā regulāri lūkojāties, kamēr jūs atradāt? Nē, patiesībā pirms vairākā mēneša aktīvi meklēju darbu. Gribēju nomainīt esošo darba vietu kādu citu, kādu nopietnāku. Uz šo brīdi citās ministrijās arī bija vakants? Es skatījos šinī iestādē. Sludinājumi bija atsaukušies pavisam četri cilvēki, trīs no viņiem intervēti, viens no darba atteicies un par atbilstošāko atzīta Elīna Dūklava. Viņa izglītojusies nevis sabiedriskajās attiecībās, bet gan Eiropas ekonomikā un biznesā, bet līdzinējā darba pieredze ir viesnīcu administrācijā. Kā to viesnīcu sauc un strādāja par administratoru? Uh-huh. Un vai jums kā tēvam ir zināms, kādēļ viņa atnāca uz jūsu? Es zinu to, ka viņa sen meklēja sabiedrisko attiecību jautājumos. Viņai ir izglītība attiecīga, viņai ir valodas un tā tālāk. Un jūs teicāt, meitiņa šeit ir brīva vieta? Es teicu, ka var pamēģināt. No kā jūs iedomājaties, ja tā teiksim ir mana meita, viņa nedrīkst tūmā ministrijai nākt. Ministrs noliedz, ka būtu palīdzējis meitai tikt kārotajā amatā un nesaskata notikušajā nekāda veida problēmu. Viņa prāt meita darba ministrijas padotības iestādē ir piemērota un tas viņai būs labs karjeras sākums. Tas ir tik neliels amats. Priekšējā sākuma jau nav slikti. Nu, protams, nu katrs cilvēks jūs jau var uzreiz nekļuvāt tas, kas jūs esiet. Arī kaut kāda izaugsme bija vajadzīga. Nu, varbūt pēc laika cilvēks izaugs strādās, nezinu, kādā citā institūcijā, kur būs vajadzīgs tāds speciālists. Lauku atbalsta dienesta vadītāja noliedz, ka šī vieta atbrīvota speciāli ministra meitai, sakot, ka uz iekšējiem resursiem pārveidota klientu apkalpošanas daļa. Pienākuma apraksts izskan visai pretrunīgs un vairāk kā Dūklavas priekšrocība izskan tikai angļu valodas zināšanas. Kādi pienākumi ir Elīnai Dūklavai? Ja mums sabiedriskās attiecības varbūt arī ir nedaudz savādākas nekā jūs uzturiet ministrijā vai kur tiešām ir ļoti daudz tādu preses jautājumu. Mēs strādājam pamatā reģionālo presi arī un koordinējam to darbu, bet mums ienāk ļoti daudz jautājumu. Tātad laukatvalsts dienas mājas lapā klātienē cilvēki nāk un prasa tā viņas privilēģija bija angļu valoda, jo mums ļoti svarīgi ir šim cilvēkam angļu valoda, jo tās nav tik daudz sabiedriskās attiecības kā tādas, bet tā mums ir komunikācija ar citām Eiropas Savienības aģentūrām. Saskaņā ar noteikumiem par vienoto atalgojumu valsts pārvaldē, ministra meitei pārbaudas laikā vajadzētu saņemt atalgojumu ap 580 latiem mēnesī, un pie pozitīva novērtējuma alga kļūs lielāka. Man liekas, tā ir ļoti bīstama tendence, jo nu, mēs tomēr gribam, lai mums valsts pārvalde būtu maksimāli efektīva, labi saprastu, kas ir tie galvenie darāmie darbi, labi tos pildītu tā, lai mēs jebkurš sabiedrības loceklis, kas maksā nodokļus, jūs tos par to apmierinātu.
Un to var darīt cilvēki, kuriem ir attiecīgā kompetence, attiecīgā pieredze, un tas ir tas, kāpēc šis gadījums varbūt ir tā kritiski vērtējums. Saskaņā ar Nodarbinātības valsts aģentūras datiem, februāra beigās darbu meklēja 74 speciālisti ar sabiedrisko attiecību pieredzi. Latvijā ilgstoši pārmantotā prakse bieži šādās situācijās liek rīkoties nevis vadoties pēc profesionāliem standartiem, bet pēc uzvārda principa. Un tas mēdz nostrādāt, pat ja nav bijis tā teikt zvana no augšas. Visi taču zina, priekšnieka meita.